Mums studijā pievienojas kāds ļoti populārs mūziķis, kā jūs jau redzat, kurš ar savu jauno albumu Divas pasaules, tā teikt, ieliek kāju mazliet neparastākos mūzikas žanros un mudina klausītājus dejot. Albums iznāks 21. Februārī, bet jau tagad izdoti 4 tā singli, to starp viens pavisam nesen. Par jaunāko singlu klusumā un arī ar jauno albumu sarunāsimies ar Jāni Stībeli. Labrīt, Jāni! Labrīt. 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 Paldies, es saprotu, ka tu ar tādu muzikālu sveicienu es atnācu pamodināt visus tos, kas varbūt vēl guļ. Pats sevi arī pamodināt. Ziniet, kā no rītiem jau muziķiem nav tā pati labākā dienas puse. Vakarā parasti kaut kādas radošas idejas nāk prātā un rīts vienmēr ir izaicinājums, jo balstiņai arī jāpamostās ir. Un jūs jau ziniet labāk nekā es, jums profesija arī tomēr balsī jāpamostās jau laicīgi. Jā, mēs visu ejam cauri visai tā gamai. Jā, bet parasti kaut kas tāds no rīta nāk prātā, kaut kas tāds, es nezinu, varbūt pozitīvs kaut kas, vai ne? Lai smaids parādās tajā cilvēkā. Runājot par 21. Februāru, protams, arī labi aizmirstas un varbūt ne pārāk aizmirstas dziesmas, kā Es zinu, ka mūsu pasaulē ir miljons problēmu. Zinu, ka Latvijā ir miljons skaistu meiteņu. Zinu, ka pasaulē tik daudz, kas palīdz mums smaidīt. Bet šodien es saku tev, mans draugs, esi pozitīvs, ka savā sirdī netur naidu vienmēr jūtas brīvs. Sāc jau šodien pats ar sevi, nav ko gaidīt. Es tikai smejos, un jūs arī, labrīt Latvijā, mostamies, ceļamies, un šī nebūs pēdējā dziesma, jo pārējā sekos 21. Februārī. Ai. Nu, tā improvizācijas, saprot. Ātrais variants, jā. Ļoti labi. Ļoti labi. Jā, tātad 21. Februāris ir tas datums Divas pasaules, jaunais albums. Kas ir šīs Divas pasaules, par ko tas runā? Divas pasaules, zini, būtībā ir tik daudz divu pasauļu, ka pat nezinu, no kura galā es sāku, kaut vai vīrietis un sieviete. Pilnīgi divas citas pasaules, atšķirīgas, vai ne? Absolūti. Teiksim, es pat negribu runāt dziļās politiskās tēmās, kas ir divas pasaules. Mēs redzam, kas notiek pasaules, divas pasaules, rietumi, tur austrumi un tā tālāk, reliģijas. En tās lietas, pa kurām mēs varam runāt. Mūsu ikdiena, mūsu sadzīve, šīs divas pasaules iet viss cauri visām lietām. Un es domāju, ka viņas arī droši vien klausītājs saklausīs šīs visas tēmas, kuras arī ir albumā, tāpat tās pagātne, nākotne vai pagātne tagadne. Šīs divas pasaules ir kā tāda metafora, un viņi iet cauri visam albumam. Katra dziesma ir saistīta ar to, ka mēs redzam šīs te divas pasaules. Viņas, protams, katrs sajūt savādāk. Es viņas sajūtu tā, kā es viņas sajūtu, kā var mūziķis sajust. Man var būt vieglāk. Es viņas lieku uz, es gribētu teikt, nevis uz papīra. Es viņas lieku diskā un nododu jūsu uzmanībai paklausīties, pa ko tad es esmu domājis. Par šīm divām pasaulēm. Vai mēs pareizi sapratām, ka jaunais albums ir mazliet stilistiski citādāks nekā iepriekšējais? Jaunais albums ir mazliet stilistiski citādāks, jo šeit būs mazāk akustiski instrumentu un mazāk šīs, kā lai saka, tradicionālās Jāņa Stībeļa popmuzikas. Šeit būs vairāk tādi eksperimenti arī ar skanējumu un viss pamatā tik un tā ir dziesma, viss pamatā ir melodija un vārdi, bet aranžējumu un formu, kā tas tiek pasniegts, šoreiz būs savādāk. Un šeit vairāk ir elektronika, šeit vairāk ir tāda pat 80. Gada izteiksmes līdzekļi, kur ienāca mūsu dzīvē 80. Gados bungmašīnas un sintezātori. Arī dzen analogu sintezātori, kuri arī viss būs redzami koncertā, viss mēs to gatavojam. Katru dienu mums mēģinājumi, arī šodien nav izņēmumi. Tad darba grafiks 21. Februāris ir prezentācijas koncerts, tas nozīmē darba grafiks līdz ausīm piebāst. Katru dienu bez izņēmumiem mēs mēģinām, jā. Vai mainoties nedaudz tai mūzikai, mainās arī tie veidi, kā tā iedvesma un tās mūzes pie tevis atnāk? Protams, par cik es arī esmu tagad tētis ziniet, cik brīnišķīgi iedvesmo bērni, cik vēl joprojām arī lietas, es skatos šīs te pēdējais singles, es vēl joprojām iedvesmojos no grāmatām un no kaut kādām vēstures lapspusēm un arī šovasar man nācās pabūt ar savu dēlu Lielvārdē un tur tādu senlatviešu pils uzbūvēt, jo jūs, ja jums sanāk laiks, aizbrauciet, visi apskatieties. Un
vienkārši manās rokās nonāca grāmatiņa, kur saucās Zīmju sargs. Zīmju sargs par vīru, tāds stāsts tiešām biogrāfisks, kurš sāk pirmais šīs te mums visiem zināmās lielvārdus jostas pīt. Un viņš arī varētu teikt, ir šis prototīps, varētu teikt, šīs dziesmas vārdiem. Tā kad, nu, ja kāds lasīs to grāmatu, viņš sapratīs, par ko ir stāsts. Mazliet arī par plāniem. Kādi ir, gads var teikt, ir sācies? Nav jau vēl nemaz tā ieskrējies kārtīgi. Kādi šogad ir plāni? Plāni ir daudz. Festivāli vasaras jau sāk lēnām pildīties grafiks. Varu pačukstēt priekšā, arī tepat netālu no Rīgas. Mums jau pavasarī būs arī tāda viena lielāka uzstāšanās. Tā būs tepat tās Ādažu pusē. Gaujas svērkos, bet es negribu aizbiedēt visus, kas grib nākt uz koncertu 21. februārī un negribu atklāt vēl pagaidām visus plānus, bet mums arī plānojās šogad tūre, varbūt ne pārāk plaša, ne pārāk liela, bet savu 3-4 koncertu un paralēli ar šo programmu mums gatavējās. Un vēl par dziesmu klusumā tā arī, es saprotu, ir tādu optimistisku ievirzi, kas skan mums starp citu fonā par krišanu un celšanos pēc tam. Vai arī šis stāsts ir no kaut kādas personīgās pieredzes? Jā, šis stāstiņš ir no tās grāmatiņas, ko es minēju par šo te... Lielvārdas atklājumu. Jā, tas mans tāds vasaras piedzīvojums. Un tie vārdi atnāca paši no sevis, un šis stāsts vienkārši man, es viņu gan arī tikai filmu redzēju un nosapņoju, un tas man uzlikās uz notīm un tik iemūžināts. Katrā ziņā, lai vārdi nāk ārkārtīgi viegli vienmēr arī vasarā gatavoties koncertiem. Jā, paldies! Iedvesmi tas, kas mums vajadzīgs visiem.